Starp patiesību un varu tas ir lauks, kurā savu vietu visos gadsimtos meklējuši rakstnieki un dzejnieki. Šodien un rīt Rīgā pulcēs autori un eksperti, lai diskutētu par literatūras lomu sabiedriskās domas un vērtību veidošanā. Vai šodien literatūra ir tikpat ietekmīga kā laikos, kad runas brīvība nebija pašsaprotama? To ekspertiem vajadzēja Līva Rauhvargere. Attiecības starp radošo garu un valdošās varas interesēm nekad nav bijušas vienkāršas. Rakstnieki un domātāji visā pasaulē dažādos vēstures posmos ieslodzīti un sodīti gan par piesliešanos varai, gan gluži pretēju par atteikšanos tai pakļauties. Tā gaismas pilī notiekošās diskusijas aktualitāti pamato rīkotāji. Taču varas un radošuma sarežģītajās attiecībās vienmēr tapuši drosmīgi un patiesi darbi. Viena no lieliskām lietām literatūrā ir, ka rakstnieki visos gadsimtos ir pierādījuši, ka spēj būt imūni pret apspiešanu un šķēršļiem, kurus viņu ceļā liek vara. Palūkojoties uz Eiropas literatūru augstākar laikā, redzēsiet, ka daļa visinteresantākās literatūras tika radīta komunistiskajās valstīs Austrumeiropā, piemēram, čehu romāni vai poļu dzeja. Varas žņaugos dzinulis radīt spēcīgu literatūru ir izteiktāks nekā miera un labklājības laikos, atzīst arī literatūra zinātniece. Totalitārisma laikā literatūra ir viens no tādiem brīvības izteicējiem galvenokārt. Piemēram, dzejniekiem ir milzīga loma. Ja prozā ne visu mēs varam tajā laikā, tie jautājumi tomēr ir slēgti, ko prozā var izteikt, tad dzejā par to brīvību ļoti veikli un manipulatīvi ar tādiem poetiskiem līdzeļiem izteikt. Vai jūs, prāt, tas nozīmē, ka šādos miera laikos ietekmīgu literatūru radīt ir sarežģītāk? Ir sarežģītāk. Taču abi eksperti pārliecināti, tas nenozīmē, ka mūsdienās nozīmīga literatūra netop. Grūti atbildēt par jaunākās literatūras tūlītēju ietekmi. Mēs tā pa īstam varam novērtēt literatūru retrospektīvā, kad atskatāmies un redzam, kādu lomu tā spēlējusi. Bet arī šobrīd mēs nedzīvojam vienkāršā pasaulē. Pasaulē pēc augstā kara ir nemazums sarežģīt izaicinājumu un dažādos žanros rakstoši autori iespējams rada un radīs lieliskus un nozīmīgus darbus. Mūsdienu lasītājs ekspertu ieskatā ir gana asredzīgs. Lasīšana starp rindiņām varbūt vairs nav tik ierasta, turpretīm klāt nākusi spēja ļauties mūsdienu autoru dažādajiem eksperimentiem ar tekstu. Līva Rauhvargere, Igors Stāts, Latvijas televīzija.